Ja tā būtu izrāde, tad mazākais drāma. Teātra kritiķe un žurnāliste Henrieta Verhoustīnska režisora Elmāra Seņkova lēmumu atstāt Nacionālā teātra mākslinieciskā vadītāja amatu redz kā lielu zaudējumu teātrim. Jāņa Vimbas laikā teātris bija mazliet stagnējis. Un tas labais, ko izdarīja Jānis Vimba, bija tas, ka viņš uzaicināja Elmāru Seņkovu ar viņu komandu. Un tad, kad es to uzzināju, es biju ārkārtīgi priecīga, jo es apzinājos, ka nāk viens ambiciozs, ļoti labs režisors ar ambīcijām, ar redzējumu, kurš ir strādājis arī vadošā amatā Kultūras akadēmijā, un ka viņam būs mākslinieckā stratēģija beidzot. Vai notiekošais teātri ir sava veida mākslinieku protests pret kultūras ministrijas rīkotās teātra direktora atlases rezultātu, vai nesamierināma cīņa par varu, kurš īsti vadīs teātri, Māris Vītols vai Elmārs Seņkovs, lai paliek retorisks jautājums. Teātra kritiķe un zinātniece Zane Radzobe pārliecināta, ka Seņkovs pārprata mākslinieckā vadītāja lomu konkrētajā teātrī. Liekas, ka viņš uz teātra mākslinieckā vadību skatās pēc principa, kā būtu vadīt salīdzinoši nelielu, nu, teiksim, viņa paša vai viena mākslinieka teātri. Tad tas ir saprotam, tas ir normāls modelis, viss skaidrs. Bet Nacionālajam teātrim ir pilnīgi cits funkcijas un pilnīgi cits vēriens. Nacionālais teātris nevar būt Elmāra Seņkova teātris. Šeit būtu jārunā tiešām ministrijas līmenī par divām lietām. Pirmkārt, ko mēs vispār prasām no teātra direktora konkursā? Vai no teātra direktora ir jāprasa māksliniecisku koncepciju? Kad notiek šis konkurss? Vai ir pareizi, ka teātra direktors stājas amatā ļoti īsu brīdi pirms nākamās sezonas sākuma? Man dar bažīgu direktora uzstādījums, ka turpmākos divas sezonas teātri vadīs viņš kopā ar Ievu Struku, ar literārās daļas vadītāju, jo Ieva Struka ir ārkārtīgi pieredzējis teātras cilvēks, bez šaubām, un tā ir labā ziņa šai visā, bet manuprāt, teātris ir jāvada režisoram. Sociālajos medijos savu viedokli paudis arī jaunā Rīgas teātra mākslinieckais vadītājs Alvis Hermanis. Bet teātra procesu vērtētāji uzskata, ka nebūtu vietā salīdzināt Nacionālo teātri ar JRT, jo tas pēc būtības ir viena režisora teātris. Plašākā kontekstā skatoties ar to, kas notiek vispār Latvijas teātros, nu liekas, ka šis ir arī tāds liels pārbūves laiks. Un es domāju, ka mēs šeit redzam arī ļoti izteiktu sākumu konkurences ciņai par skatītājiem. Jo skatītāji kļūst arvien mazāk, un tas nozīmē, ka mēs redzam, ka vismaz daļa no teātriem ir ļoti izteikti nostājušies, nu varētu teikt, uz kartās. Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.